Pārkāpta sarkanā robeža. Tā biedrības ņū īstvadītājs Jorens Dobkevičs raksturo Daugavpils valsts pilsētas pašvaldības rīcību. Jau pusgadu mājas lapā nav publicēta nekāda informācija par šīs organizācijas jauniešu aktivitātēm. Lielākā daļa no tām ir pasākumi Ukrainas un Baltkrievijas demokrātisko vērtību atbalstam par kritisko domāšanu un sabiedrības līdzdalību. Tagad pašvaldībai nosūtīta vēstule ar lūgumu skaidrot nostāju. Mums ir tad šaubas, kā Daugavpils pašvaldībā pastāv tādā puslepenā, vai nezinu, kā to pateikt, tad cenzūra uz konkrētiem tematiem, kuri viņi neļauj, negrib un izvēras no tas, lai to publicētu. Par citām biedrībām ieraksti publicēti teju 180 reizes. Sākotnēji bija tikai bažas, bet mediju attīstības un pētniecības centra pētījumā anonīmi par Ukrainas karoga izvietošanu publiskā vidē citais kāds bijušais pašvaldības darbinieks. Pasarga Dievs, ja ainavu arhitekts vēl puki sastādīs netājas krāsās. Bija tāds skandāls, ka nedrīkst. Vienīgais, ko es zināju, ka nedrīkst nekur tādus karogus likt, pat nevajag piedāvāt. Domē, kas gatavo atbildi uz vēstuli, uzsver, ka tās mājaslapa nav reklāmas platforma un pret visiem ievērota vienlīdzīga pieeja. Ja jūs tagad mēģināt mums pateikt par to, ka ir kaut kādas tēmas, kuras mēs nepublicējam, tad tādu nav. Daugavpilī ir aptuveni 600 biedrības, un ja viņas visas sūtīs un lūks no jums publicēt to informāciju, tas Daugavpils pašvaldības mājaslapā nav vienkārši reāli izdarāms. Tikmēr biedrībai ņū īsts sociālajos tīklos atbalstu paudušas arī citas nevalstiskas organizācijas, norādot, ka Daugavpils mājaslapā trūkst informācijas par notikumiem Izraēlā un citiem tematiem. Šie temati, kas saistās ar Ukrainu un demokrātisko Baltkrievijas sabiedrību, kas cīnās par pret Lukašenko režīmu, nu tiešām neparādās. Daugavpils domē, tā liekas normāla praksa, tas, manuprāt, nav pieņemami. Organizāciju pieredze ir dažāda. Žanis Ofčinko ar domu biedriem īsteno projektus par mentālo veselību un vienlīdzību. Lielākoties pašvaldība relīzes publicēja, bet atsevišķos gadījumos pēdējā brīdī meklēti vājie punkti. Bija pasaukums ar nosaukumu mentāla veselība un LGBT+. Tur bija tā, ka jā, es aizstuju preses relīzes un redzu, ka informācijas nav. Pasākuma dienā vispār piezvanīja un teica, ka mums vajag atcelt, un lēmums bija tieši no domēs. Jā, viņi to paskaidroja, ka mums nebija parakstīts līgums ar telpām. Mēs esam organizējuši arī trīs apkaimu domnīcas, un informācija par tām pēc mūsu lūguma sabiedrisko attiecību nodaļas speciālisti publicēja domes mājas lapā. Latvijas pašvaldību savienībā skaidro, ka Daugavpils valsts pilsēta nav tās biedras, tāpēc vērtēt situāciju nevar. Par līdzīgiem precedentiem citās pašvaldībās informācijas nesot. Kritēriji par to, kādu tieši informāciju publicēt, nav noteikti arī pašvaldību likumā. Ausma Sprukte-Kozule, Andrejs Mažāns, Latgales reģionālā televīzija.